Re, viss ēters ir te! Biedrības Latvijas samariešu apvienība devīze ir palīdzēt dzīvot. Latvijā samariešu apvienība ir viena no lielākajām nevalstiskajām organizācijām, un tā ir certificēta kā daudz sociālo pakalpojumu sniedzējas ārstniecības un arī izglītības iestāde. Samariešu apvienība piedāvā sociālus, medicīniskus un apmācības pakalpojumus, kas klientiem ir pieejami gan ar pašvaldību vai darba devēja līdzdalību, gan arī individuāli. Par atbalstu Ukrainas kara kontekstā šorīt uz sarunu mums pievienojas biedrības vadītājs Andris Bērziņš. Labrīt. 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 Paldies, ka esat šorīt pie mums. Ja mēs runājam par karu Ukrainā un kara bēgļiem, to kontekstā, tad karš Ukrainā rit jau vairāk nekā 3 mēneši. Ko šis laiks ir iezīmējis samariešu apvienībai? Kā mainījusies ikdiena, ikdienas darbs arī spēja palīdzēt, sniegt palīdzību, palīdzīgas pakalpojumus? Nu, interesantākais ir tas, ka ikdienas darbs ir mainījies tikai ar to, ka ir nākuši papildus darbu klāt. Jo ikdienas darbs, tas, kas jādara ikdienā, ir palicis, nekur nav pazudis. Arī mums Latvijā ir ļoti daudz cilvēkam ir palīdzība nepieciešama, gan aprūpē mājās, gan aprūpes centros, gan bezpajumtniecība, gan paēdušai Latvijai, gan pārtikas paks. Tā kā tas ir viss tas darbs, ko mēs sekmīgi turpinām, bet papildus tam mums ir draugi, gan draugi, kas dzīvo mums Katoļielā, mūsu jaunajā sociālās aprūpes centrā, 40 cilvēku, nu jau 32, gan arī tie, kam mēs palīdzam Ukrainā. Kā jūs raksturot, cik intensīva ir darba diena samariešu apvienībā? Mēs zinām, ka, piemēram, kopš kara sākuma nosūtīts 5 humānās palīdzības kravas uz Ukrainu, pat labāk arī tiek komplektētas nākamās. Cik daudz darba, cik aktīvi arī ir ziedotāji, lai šīs kravas vispār komplektētu? Es varu atcerēties to pašu sākumu, ja, tad ģimenē mājās man sieva nosauca pa Ziemassvētku vecīti, ne jau tāpēc, ka es nesu dāvanas, bet tāpēc, ka parādās naktī apēst apums un pazūd. Ja. Bet tas, protams, ir joki, bet jā, tā ikdienas dzīve ir ļoti intensīva. Tas ir gan labi, gan slikti, gan patīkami, gan sarežģīti, bet jebkurā gadījumā tas dod to gandarījumu, tu redzi tos cilvēkus. Mums ir tā priekšrocība, ka mēs darām praktiski visos virzienos. Mums ir gan tie bēgļi vai cilvēki, ar kuriem mēs ikdienā satiekamies, ja, gan arī cilvēki, ar kuriem mēs katru dienu komunicējam Ukrainā, kas ir mūsu sadarbības partneri, kam mēs organizējam šīs humānās palīdzības kravas. Ja, un mēs, protams, zinām arī to rezonanci, kas notiek tur. Tā kā tajā brīdī tas ir tāds normāls ikdienas ritms, 8:00 no rīta, tu paņem kafiju, un satiecies ar ukraiņiem, parunājies, saprot, kas ir jauns noticis. Kādreiz uzklaus kaut kāds bēdu stāsts, kas ir noticis ar uzbrukumiem, ar bombardēšanām, kāda māja ir sabrukusi. Tā kā tās ir tāds ikdienas rūpes. Jā, skaidrs, ka šīs humanās kravas ir liels, un tam visam pāri ir cilvēku labās sirds un vēlme palīdzēt. Bet tad, kad tās humanās kravas nonāk Ukrainā, kas ir tas no drošības piegāžu konteksta, kas ir tas, kas sagaida pretī, cik uzticamas arī ir tās organizācijas, kas pretī strādā? Gribētu arī uzrunāt sabiedrību un aicināt, un arī mums Latvijā mēs katru dienu gandrīz saņemam kādu no Ukrainas nevalstisko organizāciju lūgumiem, un mēs jau šīs organizācijas nevaram iepazīt. Ja? Un mums labā ziņa, samariešiem labā ziņa tāda, ka mēs esam starptautiskajos kontaktos, mums ir sadarbības partneri jau gadu desmitiem Ukrainā, mēs pazīstam šos cilvēkus, mēs pazīstam šo organizāciju, mēs redzam, kur šī palīdzība aiziet, kas viņu saņem, ja? Un tā ir mūsu priekšrocība, bet jā, esam dzirdējuši par to, ka ir saviesušies diezgan daudz veidojumi arī Ukrainas pusē, ja, kas uzrunā sabiedrību, un tam mēs īsti nezinām, kur tas aiziet. Ja. Un tad arī Ukrainas pusē ir dzirdētas šīs runas par to, kad ne visi cilvēki ir godprātīgi, ne visas šīs kravas aiziet mērķim. Tādēļ, protams, būtu labi strādāt ar stabiliem sadarbības partneriem. Un arī mūsu gadījumā mēs šobrīd divas kravas komplektējām. Viena ir uz Krivoju Rogu, mēs saņēmām vienkārši Ukrainas prezidenta kancelēs tādu uzrunu, jā, ar jautājumu, jā, vai mēs nevarētu šīm pilsētām vairāk palīdzēt, tā kā šī komunikācija mums notiek caur mūsu sadarbības partneriem, kas ir ļoti stabili un ilgstoši un atzīta organizācija arī Ukrainas pusē. Tā kā. Kāda veida palīdzība? Kas tiek sūtīts? Jā, un tur es īstenībā arī gribu teikt paldies Latvijas uzņēmumiem un vēl aizvien ar Latvijas ziedotājiem, jo ir vajadzīga gan mantiskā palīdzība, gan naudiskā palīdzība, jo labā ziņa, ka mums vēl aizvien, es pat ļoti priecīgs esmu, es zinu, ka es nedrīkst saukt, bet ir ļoti daudz pārtiks ražotāji, kas turpina atbalstīt, kas turpina ziedot pārtiks produktus, un pārtiks produkti ir viena no tiem elementiem, kas vienmēr ir ļoti nepieciešama. Lietas, kas ir jāpiepērk klāt, ir pārsenamie materiāli,
kādreiz precēpu līdzekļi, tas, kas ir bezrecepšu lietas. Zinu, ka mēs esam sūtījuši strāvas ģenerators, mēs esam sūtījuši tādas lietas, kas ir vajadzīgas slimnīcu darbām, ikdienas darbām. Tā kā, protams, ir sarežģījumi ar dīzeļdegvielu, ar degvielas apgādi Ukrainas pusē, tā kā, nu, tur vienmēr jāsabalansē. Bet vienmēr tas ir konkrētas vietas, konkrēti saraksti, konkrētas organizācijas, konkrēti cilvēki, kam tā palīdzība tiek veidota. Ir kas tāds, kas šobrīd varbūt labā ziņā nebūtu nepieciešams nest ziedot? Mēs šobrīd neņemam drēbes un nestrādājam ar drēbēm, jo es zinu, ka nu, arī ir šobrīd vasara. Varbūt iespējams tas uz rudens pusi paliks aktuālāks. Es zinu, šobrīd tas nav tas mūsu saraksta elements, ar ko mēs strādājam. Bet nu jā, paldies ziedotiem, ka ziedo, un es gribētu uzrunāt Latvijas sabiedrību un cilvēkus. Jā, mēs varbūt esam piekusuši, varbūt esam noguruši, varbūt ir 3 mēneši pagājuši, bet tā vajadzība turpina būt un cilvēki turpina ikdienā būt šajā kara zonā un tā palīdzība ir nepieciešama arī šobrīd, lai arī nu, varbūt tā pirmā ziņa jau ir mazliet jau ar 3 mēnešu bārdu. Jā. Pavisam īsi sarunas noslēgumā valdība ir pagarinājusi atbalsta periodu šeit Latvijā esošajiem Ukrainas kara bēgļiem vēl uz 30 dienām. Un jaunais iekšlietu ministrs saka, nu, steidzam, ir tāda daudz mērķētāka arī šī atbalsta sistēma visi jāizstrādā no samariešu apvienības viedokļa. Kas šobrīd ir svarīgākais izstrādājot šo jauno patvērumu sistēmu? Kam tur ir jābūt? Nu, vispirms ārkārtīgi svarīgi saulaicīgums. Nu, es saku, man 23. datumā bija 3 ziņas. Barojam. Nu, tas viss bija diezgan apgrūtinoši pašiem ukraiņiem. Viens liels ieteikums šai ziņai. Pamēģinām caur sociālajiem dienestiem, caur sociālajiem mentoriem, caur tām vietām, kur cilvēks uzņem, kur ukraiņi ir, darīt šo lietu proaktīvi. Ja? Nu, uzrunāt katru cilvēku. Mēs jau viņus pazīstam. Mēs ikdienā viņus satiekam. Nu, es vismaz satieku savus 40. Ja, ikdienā. Ja? Es viņiem varu izstāstīt, es viņiem varu pateikt. Tā kā mēģinām strādāt proaktīvi, nevis gaidām, kad ir valdības paziņojums, kas ir jāizlasa presē. Ja? Mēģinām ar viņiem jau strādāt. Ja ir nepieciešams meklēt dzīvokli, ir virziena, kad ir jāiet uz sociālo dienestu, tad informējam viņus. Ja? Nu, tā kā ejam uz priekšu, nu, ar savu aktivitāti nevis gaidām, kad viņi nonāk situācijā, ka savādāk vairs nevar, un tad ir jāiet. Ja? Tā kā, nu, tas... Ļoti vērtīgi ieteikumi no jūsu puses. Cerams, ka sadzirdēti, un paldies par tiem, un paldies arī par sarunu. Paldies par...